stulbākais gājiens, ko var izdarīt cilvēks. Tas ir nu, vienkārši ieiet internetā un mēģināt atrast atbildi, ka kā kļūt bagātam no sevis. Jautājums tev, vai tā grāmata ir palīdzējusi tam biznesam reāli pelnīt vairāk naudu? Un ko viņi ir devusi? Vienā brīdī man tas apnika. Un es sapratu, ka es to vairs negribu darīt. Laipni lūgti, Stay Sharp Showā. Mans vārds ir Sintija. Un mans vārds ir Niks. Un šodien mēs tikāmies ar Uli Zariņu, kurš ir grāmatu autors. Kurš ir uzņēma Anatomy Next vadītājs, dibinātājs. Un Uldim ir arī uzņēma, kuru kopējais apgrozījums ir pārsniedzis vairāk nekā 1 miljonu eiro gadā. Un šajā podkastā mēs runāsim par to, kā Uldis ar Kickstarteri palīdzību piesaistīja pirmās investīcijas, kā viņu uzņēma šobrīd jau investē vairāk nekā 10 000 eiro mēnesī reklāmās, un kā viņš ir uzrakstījis vairākas grāmatas un joprojām turpina viņas rakstīt, un vai tas ienes naudu, vai tas neienes naudu, to visu uzzinās mūsu šovā. Tāpēc turpin skatīties. Kā tev izdevās, Uldi, uzbūvēt savu biznesu virs miljonam gadā? Nu, pa daļām tas nenotiek uzreiz. Nu, tas nav tā, ka tu vienu dienu pamosties un šodien uzbūvēšu miljonus biznesu un tu viņu vienkārši uztaisi. Tā nav. Un kā tev tas izdevās? Kāds bija tās lielās daļas? Inkrementāli ir tāds gudrs vārds. Tas ir pa daļām. Tu vienkārši sakārto procesu pa lielam. Nu, protams, ka varbūt tā, ka tu esi šausmīgi talentīgs vai arī veiksmīgs un tu uztaisi kaut kādu revolucionāru produktu. Vienkārši tev ienāk prātā ideja un viņa izšauj. Bet ar tādām idejām un tādiem startupiem ir pilni kapi Silikona ielajā, mēs zinām, jā. Bet lielākajā daļā gadījumā veiksmīgs bizness ir atkarīgs no veiksmīgiem biznesa procesiem un ļoti daudz veiksmes. Jā. Un kas ir tie procesi? Nu, visi sīkumi, no kā sastāv uzņēmums. Viņš sastāv no ļoti daudziem elementiem, jā. Nu, teiksim, sākot ar produktu, kas ir varbūt pats galvenais, pēc tam tas ir viss network, networkings, tad marketings, finanses, vienkārši laba komanda un labs taimings. Un tas viss kopā saliekās, ja izdodās to visu uzbūvēt, un tas strādā. Un ja galvenie zobrati neizbirst, tad tos mazos zobrats ar laiku tu nomainīsi. Jā, un tā kā tev ir tas biznes Anatomy app, es varbūt atvainojos, es nepareizi izrunāju viņu, kas man likās unikāla lieta, es nebiju vispār neko līdzīgi redzējis. Ja es drīkst, kā es viņu interpretēju, tā ir veids, kā ar 3D moduļiem mācīties anatomiju bez līķa, ko tu var darīt attālināt. Es tā esmu sapratu. Un man likās ļoti labi tas, ka viņš ir pirmam kārtām, tas ir SaaS, software as a product, un otrām kārtām, ko es tagad ar tevi parunājot, saprotu, ka viņš ir reāli veiksmīgs jums uzņēmums. Un tad man tas jautājums rodās tāds, kā tu nonāci pie šādas idejas un kā tu izdarīji to, kad jums jau ir vairāk nekā 2000 aktīvu lietotāju, kas reāli maksā un lieto šo produktu? Nu, sāksim to, ka es neesmu viens savu uzņēmumā. Nav tā, ka es izdomāju un tad visi dara tā, kā es saku. Ja? Mēs esam komanda un tajā komandā ir vairāk talentīgi cilvēki. Un mēģinot un failojot, jā, kāds parasti notiek, jā, mēs vienkārši kaut kādas lietas sakārtojam. Jo ir svarīgi, lai tas galvenais elements, dēļ kā tas produkts no tevi motivē turpināt strādāt, lai tas galvenais elements ir veiksmīgs. Un ja, tas, un ja, ja viņš ir veiksmīgs, tad pēc tam sakārtojot visu, kā es jau minēju, procesus, jā, tad pēc tam tas biznes būs veiksmīgs. Un kāpēc tieši tas Anatomy app tavuprāt ir veiksmīgs? No, tas ir tas, teiksim tā, tas ir dzīvais palikušais kucēns. Jūs mēģinājāt vēl kaut ko pirms ļoti tam? Daudz, ko mēs esam mēģinājuši. Un kas bija tās idejas, kas neizgāja? Nu, pieņemsim tāpat nelaimīgā virtuālā realitāte. Mums bija čupa ar produktiem virtuālajā realitātē, un tagad mēs redzam, kādas ir tendences. Ja? Teiksim, Facebooks ir iebraucis sauzās ar savu virtuālo realitāti, Microsofts ir iebraucis konkrētā sauzās ar savu virtuālo realitāti. Un tas hypes nav attaisnojies. Un mēs to sapratām laicīgi, un mēs nolicām no tā nost. Mums ir joprojām vēl produkti. Ja jūs pameklētu, teiksim, Microsoft Store, jūs atrastu dažus mūsu produktus, kas joprojām tur ir, viņi pat monetizējas un kaut kādu pat naudu nes, ja? Bet mēs viņus neesam apkalpojuši sen. Tieši par anatomijas apmācību, tieši par tos, ko teica, par šo te ārpus laboratorijas miroņu disekciju. Tāpēc, kāpēc neizdevās šie iepriekšējie uzņēmumi? Idejas, un tirgus nebija gatavs viņus pieņemt. Varbūt, kad kaut kas nebija kārtībā ar pašu produktu, un to ir grūti noskaidrot. Nu, bet tendences pierāda to, ka tas pilnīgi noteikti liela daļa, no tā ir tirgus negatavība, lielā daļa. Es nevaru procentāli pateikt tas, kas ir galvenais iemesls, bet tirgus negatavība. Tu aizbrauc pie klienta, parādi, viņš saka, super, baiga labais produkts, superīgākais. Un tu pirksi? Nē. A, jūs varētu uztaisīt desktop aplikāciju?
Viņus nepirks, bet gribu kaut ko atbīt. Viņi grib, nē, viņiem patīk. Viņi saka, baigi labi, tikai desktopu mums vajag. Mm. Un tad, attiecīgi, tu sāc skatīties. Sākumā tu to noliec, pirmā nolieguma fāze. Tad tu ar to mēģini kaut kādā veidā diskutēt, sevi pārliecināt. Un tad vienā brīdī tu saproti, nu labi, es uztaisīšu desktopu variantu. Un viss, un aiziet. Man ir viena lieta, ko es zinu, kas tam notika. Tas sanāk, 2013. Gadā tu uzrakstīji, nu, es publicēju savu pirmo grāmatu, ko es atceros, tu man minēji, ka tu gadu rakstīji. Jā, un man kā uzņēmējiem, kas redz internetā, ka viss reklamē savu grāmatu un viss tās, ka grāmata ir baigā feature, lai biznesā pelnītu naudu. Jautājums tev, vai tā grāmata ir palīdzējusi tam biznesam reāli pelnīt vairāk naudu? Un ko viņi ir devusi? Nu, grāmata principā šo biznesu pacēlusi. Tavā gadījumā? Manā gadījumā, jā. Grāmata bija tā, kas viņu vispār pacēla. Un kā tas notika? Kas notika? Kas mainījās uzreiz pēc grāmatas? Nu, mēs sapratām, ka jebkuram produktam ir kaut kāds dzīves cikls. Uh-huh. Un kad, ja tu tagad nesāksi šo veiksmi konvertēt kaut kādā jaunā biznesā, tad var gadīties, ka tu paliks bez nekā. Un tas dzīves cikls ir domāt tai grāmatai? Jebkuram produktam šajā gadījumā tā ir grāmata, jā. Jā. Un tad tu sāki uztaisīt produktu ap grāmatu, kas bija grāmata par anatomiju. Jum. No sākuma surakstīt grāmatu, tad es viņu pārdevu veiksmīgi. Tad izrādās, ka tirgus ir gatavs viņu pirkt un pirkt un pirkt un pirkt un tulkot un pirkt un pirkt, kā es minēju, 9 legālajās un 3 nelegālajās valodās viņu iztulkot. Pārdošanas tiesības ir pārdotas ar ķīniešiem, jā, korejiešiem, japāņiem, vēl visu kaut kādiem. Tā kā tur viss ir kārtībā. Bet tu vari sasīt, kāds notiek? Reāli, es uzrakstu grāmatu, o, kas ir jāizdara, lai būtu manu grāmatu pārk? Jo, man liekas, tev jau viņi nepārk tāpat online vienkārši tur. Kā tu viņu reklamē, piemēram? Vai kā tas notika? Tas nav tā, ka es uztaisu produktu un tad es viņu reklamēju. Tas tā nav. Tas tā, manā gadījumā tas tā nestrādāja. Tu no sākuma izveido produktu, produktu kaut kādu kumosu, tu parādi publikai, tu nokonstatē kaut kādu vilkmi, tad tu uzveido kraudu, uzveido potenciālo kraudu, palaid Kickstarteri. Kickstarteris tev vislabākais diagnosticētājs ir. Mēs savācām Kickstarteri naudu 13. Gadā, kad viņš vēl Eiropā nebija. Tas ir interesants stāsts, par Kickstarter ir arī ļoti interesants stāsts. Un tad tev ir finansējums. Pirmkārt, tev ir nauda, ar ko varētu iesākt. Otra lieta ir, tev ir skaidras zīmes, kas norāda to, kāds tavs produkts, kā tirgus uztver to produktu. Tas ir pats galvenais. Nevis nauda, ko tu saņem Kickstarterī, bet tieši tie simptomi parāda to, cik potenciāli naudas tu var nopelnīt. Kickstarteris ir ļoti labs veids, kā to notestēt ir. Un kāds jums bija tas stāsts Kickstarterī? Kas tur notika? Stāsts bija tāds, kad es ilgus gadus nodarbojos ar mākslu. Man īstā izglītība ir māksla. Es pabeidzu mākslas akadēmijas, maģistrs, telnieks un tā tālāk. Es nodarbojos ar savu mākslu, braukāju apkārt pasauli, apbraukāju ar 35 dažādas valstis, strādāju dažādos projektos, viss bija baigi forši. Vienā brīdī man tas apnika. Un es sapratu, ka es to vairs negribu darīt. Un tad es domāju, ko es vēl varētu dzīvi darīt. Es domāju, man interesē anatomija. Vienkārši, nu, nevis gāju no tā, kas interesē cilvēks, bet kas interesē man. Tas nevienmēr nostrādā, kā jūs tad labi ziniet, jā. Šoreiz es nostrādāju. Un tad es vienkārši sāku ar tām bildītēm dalīties Facebookā. Tajā laikā, kad Facebooks vēl bija organisks, pilnībā organisks, tas vēl bija pirms. Tagad vairs tā nav, ne? Sen vairs tā nav. un viņš organiski izauga līdz 100 tūkstošiem mans, tas mans enterprise. Un tad es sapratu, ka tas ir jākonvertē naudā. Un tad es paprasīju savam kraudam, ko man darīt, un krauds man teica, uztais grāmatu. Es teicu, varbūt aplikāciju, jo tas bija tas laiks, kad modē bija aplikācijas, nē, uztais grāmatu, un es paklausīju kraudu par laimi. Kas ir krauds? Nu, mans tas pūlis, kas bija gatavs no manas pirkt produktu. Pūlis, okay. Un tad es pūlim prasīju, kur es dabūšu naudu, lai es savu grāmatu. Es viņu teicu, ir tāda kā Kickstarteris. Viņš bija tikko parādījies vēl tajā laikā. Un par viņu sāku runāt. Un tad es sapratu, ka nē, kad es to nevaru, tāpēc, ka es apskatījos internetā, ka Kickstarteris nav Latvijā. Viņš pat nav Lielbritānijā. Ja? Un tad pūlis teica, ka varbūt, ka tu varētu kaut kādā veidā legalizēties Amerikā un no Amerikas to palaist. Un es teicu, ka nu, tas ir pārāk liels čakars, es to negribu darīt. Un mēs satikāmies projektā kopā ar manu kolēģi Sandi, un Sands bija tikko zaļo karti dabūjis. Un mēs viesnīcā pie aizskriem tajā pašā vakarā uzfilmējām video, un nākajā rītā mēs palaidām kampaņu. Viss ļoti vienkārši. Tas gan ir ātri. Es zinu, ka citi taisi, vai man draugs Ardis Daugins, kas ir kartingiem, viņš ir taisījis kaut mēnesi to nu, kampaņu, nu, priekš crowdfunding un šitas te viss.
Visas, jo mēs bija vēl divas kampaņas taisījām, abas divas veiksmīgas. Jā, pēdējā bija 70 tūkstoši savācām. Tā kā kampaņas pieredze, mums ir katra nākamā kampaņa ir profesionālāka, ilgāka, masīvāka un ar lielāku garantiju. Mums ir viena neveiksmīga kampaņa arī. Tas ir atsevišķi stāsts, bet trīs veiksmīgas kampaņas. Un tas ir vēl viens pierādījums tam, kad Kickstarter kampaņa ir labs, ļoti labs veids, kā notestēt produktu, teiksim, to potenciālu. Un man liekas, daudziem varētu rasties jautājums, piemēram, man vismaz radās šāds jautājums. Es esmu saticis daudz māksliniekus. Un man liekas, mākslinieki, es teiktu, un neapvainojieties, jo jūs esat mākslinieki, bet ir viena no grūtākajām profesijām, no kurām kļūt par uzņēmēju. Un tad man jautājums, kas tavuprāt ir tās lietas, ko, vai tavs īpašības vai rakstura īpašības, kas tev, nu, vat, ir acīmredzot palīdzējis savā komandu, palīdzējis izvietot produktu, palīdzējis kaut ko izdarīt ar Kickstarter, marketing ziņā, lai pārdot, arī jāpārdošana. Un kas tev atšķir no citiem, jo citiem, man liekas... Es nezinu, droši vien citi varētu labāk pateikt, kas man atšķir no citiem. Man grūti pateikt. Es varu izstāstīt to stāstu, tas es nevienam īstenībā viņu nestāstu, tas būs ekskluzīvs. Jā, let's go. Sen atpakaļ es sapratu, ka māksla pati par sevi, viņa ir neauglīga. Viņa ir vajadzīgs kaut kāds elements, kas viņu padara auglīgu. Un tie ir parasti galeristi vai producenti vai nu, kaut kādi cilvēki, kas nodarbojas ar pārdošanu, kas nodarbojas ar šīs tavas produkcijas, šajā gadījumā mākslas produkcijas pārdošanu. Ja? Mākslinieki bieži nenovērtē to. Viņam liekas, uztaisīšu superīgu produktu, klients atnāks. Jā, jā. Ja, tā ir klasiskā. Tas nav tikai māksliniekiem raksturīgs. Visiem tas ir raksturīgs. Un man bija tur pāris tādas epizodes, kas man parādīja dzīvē, un atcita ar seju pret dubļiem, atcita un parādīja, ka tas tā nav. Kad tev varbūt, nu, tas ir stāsts vēl 10-15 gadus iepriekš, kad es mēģināju vienu savu kursu darbu pārdot, mācījos lietišķos. Es saku, tas stāsts sākās svenāk, es mācījos lietišķos. Un mēs uztaisījām kursu darbu. Katrs bija kaut kāds, es atceros, tas bija sen, tas bija kaut kāds 90. Gadu pats sākums. Bija jāuztais kaut kāds kursu darbs dzīvnieks no drātīm. Rīgas liešanas mākslas fiziskola tajā laikā bija. Tagad tā, vairs tā skola neeksistē, tagad saucās Rīgas dizaina koledža kaut kas tāds. Nav svarīgi. Es saku, bija jauns vēl un sprauns. Un to kursu darbu es gribēju es izdomāju, ka tas mans kursu darbs ir superīgs, un es viņu gribēju pārdot. Un tad es apstījos, ka maniem kursu biedriem bija vēl labāki darbi. Un es iedomājos, ka es varētu viņa darbus, viņa bija kursu biedriem, tāda Kristīna, un viņai bija vēl superīgāks darbs nekā man. Un es izdomāju, ka mums vajag uztaisīt ballīti. Es teicu, ka, lai mēs varētu savākt ballītai naudu, mums vajag pārdot darbus. Es viņai teicu, Kristīna, vai tu man iedosi savu darbu, es viņu pārdošu. Es neko vairāk dzīvē, neko tādu līdzīgi neesmu darījis. Tas bija kaut kāds absolūts krēzīgi pasākums. Un tad es to Kristīnas zīvi pagāju, vienkārši aizgāju uz Vecrīgu un vienkārši gāju iekšā dažādos biznesos un vienkārši piedāvāju pārdot. Kas bija superīgākais darbs. Un pa kaut kādām smieklīgām naudiņām es piedāvāju. Es vienkārši gāju iekšā restorānā, es teicu, kur jums tie restorāna direktors gāja klāt, saku, kur jums vajag. Ja? Vienkārši zivju restorāns Vecrīgā, par cik tā bija zivs tāda no drātīm uzpīt. Tad tas bija vēl vairs pāris vēl biznes, kas bija saistīts ar zivīm. Es gāju vienkārši iekšā un vienkārši uzrunāju, nu, tāds cold sales pilnīgākais. Un viss man atšu. Un bija vēl sacerās, un vienīgi viss successfulākais bija ķīniešu restorāns kaut kāds Vecrīgā tajos laikos bija uz Mārsteļielas. Un es satiku to galveno to direktoru, un viņš teica, ienāca pie manas kabinetā, mēs ienācām, mēs apsēdāmies, viņš tā pastījās, viņš ir baiga labā zies, viņš ir baiga labā. Tu vari uztaisīt skorpionu, tad es nopirkšu no tevis. Un tad es sapratu, ka kaut kas nav kārtībā ar to, ko es daru, ka lieta nav tajā, par produkts tiešām labs. Es sapratu, ka tas, kā es viņu pasniedzu, ir nepareizi. Kad es neesmu pārdevējs, tādā tiešā, es sapratu, ka manā biznesā pietrūks viens svarīgs elements, tā ir pārdošana. Un tad es sapratu, ka produkts pats par sevi neatrisina problēmu, kad ir vajadzīga pārdošana. Nu, lūk, tad mēs atgriežamies jau pārbraucam vēl 20 gadus uz priekšu. Un tad es nodarbojos to mākslu, un es visu laiku šos jautājumus uzdevumus, ik pa laikam saskāros ar to, ka es sapratu, ka lietas pats par sevi nepārdodās. Ar ļoti retiem izņēmumiem. Un tad es, protams, paprasīju Google, kā... Tas ir absolūti tipveida, tāds stulbākais gājiens, ko var izdarīt cilvēks. Tas ir nu, vienkārši ieiet internetā un mēģināt atrast atbildi, ka kā kļūt bagātam no sevis. Jo parasti uzraujas uz kaut kādiem laimes pārdevējiem, kas tev vienkārši pārdod laimi. Un viņu galvenais mērķis ir pārdot produktu, nevis iemācīt to kaut ko. Jā, tas ir pilnīgi normāli. Viņš ir pārdevējs. Protams, viņš pārdod savu produktu, kas ir pilnīgi loģiski.
Bet man paveicās, es kaut kā reditā vai kaut kur turēs redīts vēl nebija, kaut kādā formā izlasīju, piekam latviski es izlasīju, pēc tam es vēl angliski to nočikoju, kad kaut kādi cilvēki stāstīja anonīmi, ka viņiem ir kaut kāds galvā klikšķis ir noticis tieši par pārdošanu, un izlasot vienu grāmatu. Tā grāmata ir, un uzmini, kas tā pa grāmatu. Es mēs pat bagat, nē. Man prātā nāca tāda veca grāmata, kas bija pa kaut kādiem pārdošanas. Tas nav bagātais vīrs Babilonijā, bet kaut kas līdzīgs to tipu. Silts. Tas ir tas, es zinu, es to grāmatu pat desmitās lasīju. Augstis pārdēja savu Ferrari, ne? Nē, nē, tas nav tas, tā ir tā vecā grāmata, es zinu to grāmatu. Silts, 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 nu? Kā viņa bija nosaukums? Rich Dad Poor Dad. To es nebiju domājis citu. Es esmu izlasījis arī stulba grāmata, absolūti stulba grāmata, nenormāla stulba grāmata, bet viņa man kaut ko salauz galvā. Es nezinu, kas. Bet tā galvenā lieta, ko es to grāmatu izlasot sapratu, es sapratu to, ka lieta nav tajā, ka tu taisi labas vai sliktas lietas. Lieta tajā, kā tu, tas uzstādījums, ar ko tu viņu tālāk pārdod, veids, kā tu viņu pasniedz. Nu, es nezinu, tas nav, kā tu par viņu domā. Lieta nav tajā, tu varbūt ļoti labs mākslinieks, bet ļoti nabadzīgs mākslinieks. Ja? Mēs zinām tas piemērs, ja, kad cilvēks nomirst, un tad pēkšņi viņa darba kļūst miljonu vērti. Ja. Vai ir muzikants, kurš saraksta skaņdarbu, un tad beigās uzlic uz Jūrmalas dzelzceļa sliedēm, un pēc tam izrādās, tas ir vesels nācijas viens no galvenajiem klasiskiem skaņdarbiem. Lieta nav tajā, cik tu labu darbu uztaisi. Lieta tajā, it sevišķi mūsdienās, kad ir internets, un kad ir šausmīgi daudz kaut kādas informācijas ir par visādiem produktiem, kad tev vienkārši tajā troksnī neredz. Tas ir viens. Otrs ir, kā tas, ko tu savā darbā saskati, var nebūt tas, ko cīstējās, kas būtu jāsaskata tavā darbā. Arī, nu, mēs runājam par mākslu tikai, bet satīcās ne tikai uz mākslu. Uz jebko? Uz jebko pakalpojumu tas ir, jā. Uz kur produktu? Tas tā galvenā lieta, ko es atceros no tās grāmatas, kas man parādīja, kad lieta, kad pārvārds pārdot, tas ir blišķi plašāks jēdziens, ka tas nav... tā kā padomu laikos, kad tu preci veikalā un tad atnāk pircējs viņu nopērk. Jā, es esmu padomu laiku produkts. Tāpēc es vienkārši nemācēju domāt savādāk. Bet pārdot, tas nozīmē pārliecināt citus par kaut ko. Jebkāda pārliecināšana ir pārdošana. Tas, ko tu saviem bērniem saka, tas, ko tu savam sunim saka, tā viss ir pārdošana. Tikai tas saucās savādāk. Bet pēc satura tas pats. Nu, lūk. Un tad es sapratu, ka tas, ko es daru, ir tikai puse no panākumiem. Otra lieta ir, kā tas tiek pasniegts. Un ja man nav laiks, un pirmkārt, otrkārt vēlēšanās nodarboties ar pārdošanu, tad man vajag izveidot tādu sistēmu, kurā ir visi šie elementi. Un tas ir tie procesi, par ko es sākumā teicu. Ka tev ir uzņēmums, un tā uzņēmumā katrs uzņēmuma elements ir atbildīgs par kaut kādu procesu. Viens superīgi rēķina, viņš rēķina naudu, finansists. Cits taisa baigi labās reklāmas. Cits tā ir superīgs dizains. Es esmu pabeidzis dizaina skolas, 11 gadus mācījies mākslu, ja? Man ir beigās ambīcijas par vizuālo. Ja? Es sapratu vienā brīdī, ka man kolēģi vienkārši pateica, bumer, ja? Paien nost. Tas nebija viegli saprast, ka vienkārši nu, darbs atlīmes pēc Adama Smita. Vienkārši, nu, kas ir darba dalījums. Vienkārši katrs dara savu lietu, un tad es sapratu to spēku, kas ir komandai. Un atgriežoties pie tā, ko tu teici par to, kā tu uztaisīji, ja? Tas ir, es neuztaisīju, mēs uztaisījām. Es ļoti labi tā saka, tas ļoti labi. Tas nozīmē, ka tu esi parasti tipiski līderši atbildies, kas vada caur piemēru, nevis sēž un diktē. Nu, kad tu šādi es neticu diktēšanai. Nu, jā, tieši. Es vienkārši tam neticu. Es domāju, ka tas var strādāt, sapratu, teiksim tā, diktēšana strādā, īsu laiku. Rūpniecības industrijā tas strādā, tad, kad bija viss šitas tā. Bet saprot, tas ir līdzīgi tā kā plānveida ekonomika. Tieši tas princips, tā kā tu viens cilvēks sevi analizē pārlieku lielu datu daudzumu, un tas nozīmē, ka tagad vēl kaut kur vienā vietā viņš kaut ko aprēķinās ne tā. Un jo diversificētāk ir viss tie biznesa procesi, jo mazāks iespējas fundamentāli nofēlot. Kaut vai tāpēc. Jā, vienkārši tu nevari, zini, tā kā apmēram, tā kā, nu, līdzīgi tā kā vēl viens piemērs, tas ir, teiksim, nu, neirobioloģijā, jā, teiksim, hormoni, kā hormoni strādā. Kad ir kaut kāds orgāns, viņš dod impulsu, un neiromediators paziņo, tālāk tika izdalīts kaut kāds hormons, viņš paziņo tālāk kaut kādam dziedzerim, viņš izdala kaut ko un tā palielina spiediens, apziņas spiediens, vēl kaut ko.
Bet tā, kad tu to mēģini regulēt ar narkotikām vai tu mēģini regulēt to ar tabletēm, jā, tad tas ir šausmīgi sarežģīti. Tas prasa nenormāli daudz resursus un tas ir neprecīzi un tas ir neefektīvi. Un tāpēc, teiksim, tāda horizontāla vadība, man liekas, ja mēs runājam par kaut kādu tādu lielu uzņēmumu, tas ir labākais veids. Es zinu, ir citiem cilvēkiem vēlme kontrolēt visu. Un, protams, ja viņiem ir tāda vēlme, tad viņiem vajag ļaut to darīt. Man nav tādas vēlmes. Un tāpēc man ir viegli būt tādā uzņēmumā, kurā visu šīs atbildības ir sadalītas. A, par ko tu atbildi savu uzņēmumu? Sāksim to, ka uzņēmums šobrīd ir, kā es jau teicu, viņš sastāv tā kā no divām daļām. Ir tas izdevniecības biznesa, kas ir mākslas, tas tā daļa, un tad ir tas aplikācija biznesa. Ja? Tā manā atbildība tā ir no strateģiskais redzējums šobrīd. Un kas attiecās par mākslas pusi, tā es vēl drusīt arī pie kontenta strādāju, jo es jau turpinu rakstīt grāmatas. Ja? Man liekas interesanti, tas no tā kontenta viedokļa. Es papētīju, ka tev Instagramā ir daudz sekotāji. Es esmu ļoti neaktīvs Instagramā. Nu, tad tavs uzņēmums aktīvs. 66 ja, tas ir ne, tu, bet uzņēmums varbūt, nezinu. Tur varbūt divi konti. Nē, man personīgajā kaut kā nepilni 10 tūkstoši, tas ir mans personīgais. Daudz. Ok. Uzņēmumam ir 130. Jā, nu tur ir aktīvi. Nu, tur ir aktīvi. Bet par ko es ļoti pārsteidz, man ļoti interesē tas, kāpēc jūs neliekat YouTube'ā saturu. Ja manuprāt, visa spēle pāriet uz tieši YouTube, jo tas ir video, es uzticību meklēju, tas ir jaunais Google, jo cilvēki nevis meklē, bet YouTube'ā. Nu, tāpēc, ka mēs netiekam ar to galā. Nu, jā. Tāpēc, ka mēs mēģinājuši esam outsourcot šo te kontentu veidošanu un viss atdurās par to, ka ir jābūt baigi ekspertīzē par to kontentu. Tev tas jādara. Tas ir jādara man, jā. Un man nav laika to nodarboties. Un, mēs visu laiku par to runājam, bet nekādi nevaram pieķerties un to izdarīt. Jā. Cik jūs esat liela komanda? Es nezinu, precīzi. Tas man patīk. Ja mums prasīts, ka mums te cilvēki es varu, tā īsti nezinu. No, ap 20. Nu, kaut kādi 11, zem 20 vai ap 20, kaut kur tā zem. Latvijā tieši vai jā. Pasaulē arī? Nē, pasaulē tur viens cilvēks ir. Vienkārši, kas administrēja amerikāņu to pusi. Es gribēju radīt tādu piebildi, mēs runājam iepriekš par to pārdošanu, man nāca prātā tāds labs salīdzinājums, ko mēs nesam mācījāmies no Toda Brauna, ka tas piemērs ļoti vienkārši, tev ir divas mašīnas, viena mašīna no SS, kas maksā 1000 eiro SS, ko nopirkt uz izsoli, vai arī otra mašīna, tev ir jauns Bentleys no salona ar atslēgām, sarkanā krāsā, lielais džipiņš, un tad jautājums, kur no šiem tu varēsi pārdot pa 30 tūkstošiem nākošajās 24 stundās? Tipiski cilvēki atbildēs Bentleys. Un tad ir tas jautājums, kāpēc? Un tad man nāk prātā, kā cilvēks redz to, ko tu pārdod. Un tādā kā jautājums, kā mēs varam radīt vērtību tam, ko mēs pārdodam, lai cilvēks redzētu mūsu produktu pakalpojumu kā to Bentleyu par tikai 30 tūkstošiem. Kas ir tā kā arī tik lēti, nu piemēram, ja? Piemēram, kaut viņš ir nobraucis ar 10 km. Un tad, kas rada to vērtību, vienkāršais variants, lai citi, kas klausās, var to uztvert, četras lietas. Pirmā lieta, kas ir pats svarīgākais, ir rezultāts iegūms. Pats, ko tu dabūsi ārā. Otrā lieta, tad jau ir tas produkts pakalpojums. Kā piemērs arī tev, es par tevi domāju uzreiz par Anatomy App. Rezultāts, ko tu iegūsi, tev būs viegls ērts veids, kā apgūt anatomiju, lai tu varētu pabeigt eksāmenus. Produkts, mums ir softvers, kur tu varēsi redzēt funkcionāli, kā tas izskatās, patīt, palikt šitā tā. Un tad trešā lieta, kas varētu būt kaut kādi bonus, iegūmi, papildu, un ceturtā lieta ir kaut kādas garantijas. Un ja to var iepīt visu iekšā, tādā veidā ir īpaši pakalpojumi, manā, mums tas ir pakalpojumi biznesa, tad mēs varam radīt vērtību. Nu, to es vienkārši gribēju tā iestiprināt iekšā. Un tad man nāca liels tāds jautājums. Kas tavam biznesam, kas ir tieši aplikācijas biznesa, notika, kad notika Covid? Ja man liekas, tev tur viss uzsprāk, bet tas interesē, kas notika tev. Covid laikā mēs viņu launčojām. Ah, tieši tad? Tad mēs viņu tieši launčojām. Taimings ar labs? Taimings labs, jā, bet, Nu, tas bija labs laiks, lai uzsāktu, jā. Tad mums bija labs B2B sarunas, mums parādījās labs B2B klients ar Michigan Universitāti, ka mēs saisījām visu dentālu sadaļu. Jā, tas ir labs laiks, tas mums bija labs laiks. Un tev, kā piemēram daudziem cilvēkiem, kas skarās, man arī interesē ļoti software SaaS kā biznesa modelis, un arī spēļot citiem arī interesē, kādas biznesa modelis tur sāk, tur e-commerce, tur Amazon, tur the agency, tur SaaS-u. Tieši kāds tavs biznesis, kā viņš strādā? Jo es zinu, ka tev ir bezmaksas izmēģinājums, tev ir mēneša maksa, gada maksa, un tad, kad es ieeju mājaslapā, man izlēdz pop-ups, es jau dabūju 40% atlaidi gada maksai, atstāju e-pastu, dabūsi ziņu. Un kā tas notiek? Var izstāstīt to matemātiku? Jo es zinu arī, ka tu šitādas ļoti skaistas, tie, kas var redzēt, skaistas reklāmas slaidi, mēs uzliksim šeit, lai jūs varat redzēt, iet reklāmas daudz. Internetā, es pieļauju Meta, Google, visu kaut kur, un tu vari tērēt diezgan daudz naudu. Vai tu vari padalīties, cik daudz un kādi tie cipari izstāst un tā no malas, lai kādu neviešu lesiņu šādus? Vairāk 10 000. Tiek tērēts reklāmās. Mēnesī?
Mēnesī. Un kāda ir tā atdeva, ko viņi pērk? Nu, meita tagad ir sačakarējusies. Kas ir mainījies? Nu, kaut kas ar algoritmiem tur viņiem nav kārtībā. Meita tagad reāli sako. Kas attiecās par pārējiem, viss kārtībā strādā, bet meita tagad ir sarežģīta. Diezgan slikta atdeva meita ir. Es tā sapratu. Un kāds tas process jums ir? Restiet, tas cilvēks iet uz mājaslapu un viņš uzreiz jūs gribat, lai viņš pērk to produktu, kas ir abonements vai mēneša vai gada, un pēc tam jūs kaut ko vēl pārdodat, vai tur arī viss beidzās? Kā tas notiek? Jūs redzēju, ka ir mūža abonements tagad. Nē, nu, ja viņš nopērk mēnešu abonementu, viņš katru mēnesi viņam maksā. Tad viņš maksā. Tie ir 2000 aktīvie lietotāji. Jā. Un pēc tam jūs kaut ko vēl pārdodiet? Jūs pieļauj, varbūt šobrīd, grūti? Nē. Šobrīd mēs viņiem pārdodam tikai to konkrēto subscription. Un, jo redzi, ar to anatomijas izglītība ir tā. Tā nav kaut kāda tāda lieta, kas tev vajadzīga mūžam. Ja tu esi medicīnas students, pamatā tu to mācies pirmajā kursā. Pirmais, otrais kurs, tas ir tad, kad tev ir vajadzīga viņa. Un pēc tam tev viņa vairs nav vajadzīga. Un kur tu redzi lielāk potenciāli tieši uz to B2C, kas būtu studenti, B2C. Bet B2B tur vēl licences pārdot uz abonu, visu programmu. Mēs arī pārdodam. Kādi tie piemēri, kādās cenās ir? Redzi, tagad ir izlutināti šausmīgi tie B2B klienti. Vienkārši ir tik daudz tie B2C produkti parādījušies, kad... Līdzīgums? Nu, ne vispār. Cilvēki pieraduši maksāt maz par B2C produktiem. Un tad, ja piemēram, tu atnāk B2B klients, kurš saka, tu vari man uztaisīt piedāvājumu uz B2B. Un tad viņš ir referents galvā tur to B2C, un tad viņam nekādu beigo kosmosu tāpat piedāvāt nevar. Līdz ar to mums labāk ir, vai labāk ir 10 000 B2C klienti nekā viens B2B klients. Mm. Bet ar, ir izņēmumi, teiksim, tas pats B2B, ja ir labs B2B klients, viņš tev palīdz uzlabot produktu. Tāpēc, ka... To atgriezt viens uz aitenē? Jā, nu viņš principā tev pasaka, kas industrija ir vajadzīgs. Viņš ir... Ja ar B2C klientu nevar sakarā ar visu to GDPR lietu tur neko baigi apspriest par to, ko viņš grib, ko viņš negrib, kā viņš lieto tā, bet ar B2B klientu to var darīt. Tu viņam var prasīt, kas ir vajadzīgs, kas nav vajadzīgs. Un, viņiem ir kaut kādas pasniegšanas prakses. Un iedomājies, ja tu esi, piemēram, universitātes anatomijas pasniedzējis, tev ir kaut kāds kurikulums, ja tu esi pieredzis pie viņa. Tas ir kaut kāds industrijas standarts iespējams. Jā. Un tad tajā brīdī, kad viņš ierauga internetā kaut ko, kas atgādina to, kādā veidā viņš māca, viņš to saviem studentiem iesaka. Un viņš ir galvenais mūsu aģents. Viņš pasaka. Un viņš ir labāks aģents nekā B2C aģents, tāpēc, ka viņš ir autoritāte. Tāpēc, ka viņš ir credibility, tāpēc, ka neviens negrib iemācīties nepareizi anatomiju. Iedomājies, ja tu saki, ka tu esi eksāmeni nepareizi, tev ir tikai viena iespēja. Tu izlidos no tās skolas, visu tavu dzīvi beigusies. Ja? Nu, es tā, protams, tas labi, redzi, tas ir tā kā, vai man vajag to instrumentu, lai neizlidot. Nē, nu, tāpēc tev vajag būt pārliecinātam par to, kur tu to informāciju saņem. Un ja ir tev kaut kāds cilvēks industrijā, tās pasniedzēs, kurš pēc tam tev vērtēs, viņš piemēram pasaka. Es jums ieteiktu lietot šo avotu. Brīnišķīgi. Tas ir galvenais mums pārdevējs. Bet man ir tā problēma nāk, es pazīstu tādu Māri, kam ir sup. Es negribu pateikt nepareizi, bet resti, viņam ir arī produkts līdzīgi kā tev, tā soft SaaS, bet viņam ir problēma tāda, ka dzīves cikla vērtība, ko noteikti uz zini, ir LTV, ir mas. Viņš ir tā kā $150, $160, un tad tā problēma ir, kā mēs varam paredzami iegūt klientu, nezaudējot naudu. Jo tu vari iedomāties, tu jau zini ļoti labi, cik meta maksā, tas nav tur pabilti. Lifetime value ir labs. Ir labs. Jā, ļoti labs. Es tā sapratu no maniem cilvēkiem. Es saku, es neesmu marketing speciālists, man nav pretenzijas ar to. Es apmēram zinu, kā kas strādā. Es apmēram zinu, kas ir tas, kam pievēst uzmanību. Jā. Bet cik es saprotu, laitēm vēl ir labs. Ja cilvēki subscribe, un kas ir interesanti, kas ir jauns atklājums mums, kas ir tāds, nezinu, varbūt nevajadzētu vai nevienu stāstnīt. Sapratu to, kad kaut kā 25% no visiem mūsu klientiem vispār nav saistīti ar medicīnu vai ar izglītību. Tik daudz? Jā, 25%. Es nozīmēju, ka tas tirgus ir ļoti interesants. Viņi jau žīv apgūt to. Viņi vienkārši interesē tēmu, viņi gatavi par to maksāt katru mēnesi, lai no tā mācītos. Tas ir ļoti interesanti. Tas ir forši atrast kaut ko tādu. Tas ir tāds mārķīgi eksperts. Tas pārdušas eksperts, tad tieši kā es. Smadzenes kā strādā, plaušas kā strādā. Jā, man arī tas interesē, es arī labprāt gribētu paskatīties. Bet viena lieta ir, man tas interesē, es esmu labprāt gatavs noskatīties kādu interesantu video, otra lieta ir ņemt aplikāciju un soli pa soli metodiski mācīties. Un maksāt arī. Un maksāt. Vissvarīgais ir tas punkts maksāt. Jā, un tas bija tas, ko nevarēja paredzēt neviens sākumā, kad mēs ar produktu taisījām. Jā, mēs konkrēti zinājām, kas ir tirgus, mēs uz viņu orientējāmies, bet es izrādās, ka tirgus ir kaut kur blakām.
Jā, tas nav. Protams, ka tas ir liels tirgus. Medicīnas students ir tomēr galvenais klients, bet ir vēl pilns visādiem citiem potenciāliem klientiem. Nu jā, bet redzēt, reklāmās ir daudz par medicīnas students, bet citur vienkārši ir interaktīvs veids, kā apgūt anatomiju. Ok. Un kā? Man vienkārši prātā, tas, kas daudziem mūsu klientiem, mūsu cilvēkiem, ko mēs, nezinu, izglītojam vai dalamies, mums ir bezmaksas kursi, maksas programmas, maksas atbalsts. Kā tev, man ir bijuši daudz klientu, kuriem vot, viņiem iet, viņiem arī ir online produkts, ne nav SaaS, bet online produkts, viņi investē tur 1000, uztaisīja 5, un viņiem ir korķis galvā sāk tērēt vairāk. Un kā tev bija jūsu pieredze? Kāds varbūt korķis, ja tu redzi, ka tev ieliec tik un izcel tik, kāds varbūt ir korķis? Ot ir, ot ir. Un tu kā desmitiem cilvēks tev nosauk. Tas tā kā laime saka, tu vienkārši ieliec un izcel. Vai ne, bet tie cilvēki ir baidās. Jautājums tev, kāpēc tu neinvestēji 200,000 mēnesi reklāmu? Tāpēc, kad es negribu saplīst. Un ko tas nozīmē? Ka nav resursu? Nu, nē. Tu nevarētu saplīst, nolēks. Nē, pirmkārt, mārketings nav lineāra lieta. Nav, jā. Jā, tas nav tā, ka tiks, jā. Ja parādās kaut kādas lineāras pazīmes, tad jā, tad tur vairāk tiek ielikts. Tas ir board līmeņa lēmums. Mēs ik pa brīdim satiekamies un mēs paceļam marketing budžetu, tā kā viss ir kārtībā. Vienkārši viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc startup saplīst, ir tas, ka viņi vienkārši pārāk strauji aug. Jo palielinoties marketing budžetam, palielināsies visādas arī, palielināsies berze, teiksim tā. Parādīsies kaut kādas lietas, kuras tev vajadzēs vairāk darīt. Un kaut vai tas pats, nezinu, tur... serveri, digitālais, viss kaut kas. Bet tā kā vērtības tunels. Tev vajag saprast, cik tu palielini to budžetu tā, lai tu ar to tiec galā. Un tas ir lēmums, kas ir plāni tiek pieņemts. Cik tev maksāja, ko vien maksājuši klienti? Es tev nepateikšu. Nevis tāpēc, ka man ir noslēpums, bet tāpēc, ka es taču saizmirsu. Mainās, tas cipars visu laiku mainās. Tas viss cipars mainās. No līdz, aptuveni. Es neminēšu nekādas cipars. Katrā sākumā bija ļoti dārgi. Pašā sākumā bija ļoti dārgi. Tiešām ļoti dārgi. Tagad tas vairs tā nav. Tad varbūt arī tā atpazīstamība. Tāpēc, ka keywordi, kamēr tu sāci iet iekšā, kamēr tu izpēti, kas strādā, kas nestrādā. Un tad vienā brīdī ir vienkārši, ir vēl konkurenti. Jā, mums ir konkurenti. Kā vispār bija ar konkurentiem pašā sākumā, ka jūs uzsākāt, nebija nedaudz tā kā varbūt vēl kaut kā, kad neizsitīsieties citu cilvēku tādā? Bija kāds pirms jums, vai tas labāk jau bija kāds pirms jums? Nu nav, redzi, nav tieši tāda tieši produkta, kā mums nav. Ir līdzīgi produkti, respektīvi ir viens produkts, kuram ir, pieņemsim, medicīnas apmācība online, un ir produkts, kuram ir 3D apmācība, bet offline, bet nav neviena 3D apmācība online. Respektīvi, mēs apvienojam šīs divas lietas, jā. Tā kā ir atsevišķi produkti, kuros šie didaktiskās metodas un šis informācijas dizains ir, bet viņš ir tā kā dažādos produktos, un mēs esam kaut ko no tā visu apvienojuši, uzlikuši, izveidojuši vienu. Kāpēc es to jautāju? Ir daudz cilvēku, kuri, piemēram, baidās vispār uzsākt savus biznesus, tikai tāpēc, ka ir tie konkurenti, vai ir kāds, kas dara to pašu, vai, piemēram, tieši ar apiem, no softvēriem tādiem, kad arī... Dusmas. Nevis bailes, bet dusmas. Iedomājies, ja kāds dara kaut ko tādu, ko tu var izdarīt labāk, un tev ir dusmas, nevis bailes no viņa. Tu vienkārši esi atnācis viņu sašķaidīt un viss. Viņš ir liels, un tu ar viņu cīnies tik ilgi, kamēr tu viņu uzvari. Nu, viss. Un ir visādi konkurenti, ir arī tādi tuvāki konkurenti, tiksim tādi ar mums bijuši saistītas, jā, un visādas tur ir personīgās kādas lietas, un ir niknums. Interesanti. Jā. Tā kā no vienas puses, protams, tu baigi nevajag aizrauties ar emocijām, bet no otras puses tas ir diezgan spēcīgs instruments. Nu? Mēs varam labāk. Izdarīt vairāk. Mēs varam labāk to izdarīt. Jā, ar dusmām. Dusma tas ir spēcīgs instruments. Kaut kādi hormoni ir vajadzīgi, lai kaut ko sasniegt, bez hormoniem nevar. Un, kas attiecās par konkurentiem, tur ir, redzi, tad, kad atgriežas pie produkta cikla, jā, kad jebkurš uzņēmums, viņš aug, un to viņš sāk palikt lēns, sāk palikt birokrātisks, sāk izplūst, sāk nomainīties visi tie vadība, nomainās satura taisītāji, nomainās viss. Viņš izvedojas pa tāds stabils, liels kuģis, kas tā peld pa jūru, jā. Un viņš pazaudē saikni ar realitāti. Un tas notiek ar jebkuru uzņēmumu, ar Apple, ar Microsoft, jā. Un ik pa laikam tad tie mazie konkurenti, kas to sāk just, viņi sāk to izmantot, viņi sāk piedāvāt elastīgākus variantus, viņi sāk piedāvāt atraktīvākus, mūsdienīgākus, interesantākus. Ja? Viņi ir vairāk uzmanīgāki par to, kas tirgu ir. Un,
Un tādā veidā viņi izveido diezgan lielu pretsvaru. Un tam vienam tam kuģim viņam ir liels budžets, viņš mēģina par to ar budžetu atkauties. Bet nevienmēr tas nostrādā. Bieži vien tas budžets nepalīdz. Tad nevar apmētāt ar naudu visas problēmas. Un kādam, kas gribētu sākt jaunu uzņēmumu vai arī esošas uzņēmums, viņam stagnē, kas ir kaut kas tāds, ko tu viņam ieteiktu? Nezinu, lasīt, vai domāt, vai darīt, vai kādu principu tu ieteiktu? Es taču nezinu. Katram kaut kādas savas problēmas. Stagnē, atkarībā kādā ziņā mēs sakrīt pa brīdīm stagnējam. Mēs ar to arī karojam, cīnāmies. Mēģinām no tā stagnācijas kļūt ārā ar dažādiem produktiem, ar dažādām kaut kādām kustībām, telpām. Jo man, es no tevi sadzirdēju to, kas man uzreiz tev rezonē, kad ir arī saistībā ar to drādzi zivi, kad ir, nu, kad ir vienkārši jādara. Man tas liekas, tas Jā, nē, redzi, tas ir stulbēs vecais novalkātais par to komforta zonu. Es nezinu, man riebjās viss tie klišejas, jā, bet tas tā diemžēl ir. Ja tu dzīvo kaut kādā sev ērtā pasaulē, jā, tad tu pazaudē saikni ar to, kas notiek apkārt. Un, tas, ko es pēdējā laikā baigi labi sapratu, kad komforta zona nav patīkama vieta. Komforta zona, tā ir pierasta vieta. Šis labs. Tā ir tā galvenā atšķirība. Cilvēkiem domā, ka komforta zona tā ir vieta, kur tev ir patīkama. Nē. Ļoti daudz cilvēku dzīvo komforta zonā, viņi cieš. Viņiem ir grūti, viņi cieš. Un tas galvenais iemesls, kāpēc tā ir komforta zona, tāpēc, ka ir vēl diskomfortāk no tā iziet ārā. Viņi ir gatavi dzīvot nožēlojumu un dzīvi. Un tas attiecās pilnīgi visiem cilvēkiem uz mani arī attiecās, ja, ka mēs esam gatavi neko nemainīt, mēs esam gatavi ciest, neko nemainīt, tikai lai nekas nav jādarī cits. Ja. Un tad ir visādi brīnišķīgi instrumenti, kā piemēram krīze, ja, konkurenti, kas mums palīdz piecelties un iet kaut ko darīt. Un par to zīvi tas bija tā, ka nu, kad es, man likās, ka tas būs vienkārši. Un es dzīvoju kaut kādā savā lielā pasaulē, man likās, ka tas tā tas strādā, ka tev ir labs produkts, tu aizē un cilvēks sāc, o, superīgs produkts, cik maksā, o, davai, ja? Un te par cenu mēs vispār pat nerunājam. Cilvēks nav pat gatavs runāt par cenu, tu vienkārši atnāc ar savu mākslas darbu pie viņa, uz viņa restorānu un mēģini pārdot. Tā tas nestrādā. Viņam ir jāpaceļ pakaļ un jāatnāk uz galeriju un jānopērk. Un, tad atnākot uz paplātes, tāpat tā kā nesanāk. Nu jā, tu diskreditēji savu produktu. Jā, nu, nav vērtības. Nav vērtības, tāpēc, ka viņš redz, viņam liekas, ka tas ir izmisums, kas tevi ir atvedis. Un tad es sapratu, kad lieta vispār nav produktā, lieta ir tajā, kā es par viņu runāju. Un es nedrīkstu būt izmisis. Un tāpēc arī visās galerijas ir labās vietās, Soho, jā, kaut kādās tādās vietās, kur ir pats dārgākais kvadrātmetrs, jā, kur ir telpa, kurā ir viena glēzne, piemēram. Jā. Tāpēc, ka tas ir uzreiz tas tā kā restorānā, kur liels šķīvis un kaut kas uz tā šķīvi virsū. Jā, jā tā ir, un tas pasniegšanas veids, tas izmaina to, kā mēs uztveram mākslas darbu. Un tas izmaina to, cik mēs esam laimīgi pēc tam, kad mēs to mākslas darbu esam iegādājušies. Jā. Tas ir pilnīgi tas ir nevis tā ir nevis tā dzīves dekoratīvā puse, bet tā ir dzīves būtība. Saproti? Tas ir es saku, tas nenotiek vienā dienā kaut kādas tādas lietas saprašana. Tas, ko es tagad stāstu, varbūt cilvēkiem ir neintuitīvi, nesaprotami un sveši, bet piemēram tie, kas ir kādreiz nodarbojušies ar māju remontēšanu vai ir redzējuši, kā nozīmē māju remontēšanu, piemēram, mēs skatāmies uz reģipšu sienu, ja? Un mēs saprotam, kas aiz tās reģipšu sienas aizmugurē notiek, ja? Mēs saprotam, ka tas, kas tur aiz tās sienas notiek, tam pilnīgi nav nekādas nozīmes. Svarīgi, kas ir pa virsu un kā tas ir nokrāsots. Un tas ir tas, kas veido mūsu mūsu sajūtu šajā pasaulē. Nevis tā komunikācija, kas tur aiz sienas stāv, bet tas, kas ir pa virsu. Un tas izklausās tā kā apmēram, nu, liekas, dekoratīvi un kāpēc mums vajag tās visas ārējās lietas, bet tām ārējām lietām viņām ir saturiska nozīme. Un tas ir tas iemesls, tas līdzīgi tā kā es par to dzīvi es atnācu vienkārši. Man likās, ka nu, es esmu īsts, es esmu autors, jā. Darbs ir labs, kāpēc tu negribi pirkt? Vecīt, tu izčakarēji visu dīlu ar savu atnākšanu. Saproti, tu varēji pasēdēt, drusīt, pagaidīt, radīt man tas līdzīgi tā kā, kad mēs ejam sestdienas vakarā uz klubu. Jā, nu, tas pats, jā. Ja, tas ir vesels, tas ir rituāls, ja? Un ja viņš tiek izspēlēts no abām pusēm labā veidā, visi ir laimīgi.
Tieši tāpat arī par pārdošanu, par produktu taisīšanu. Ja, ja tas rituāls ir pareizi izspēlēts, tad beigās ir gan pircējs laimīgs, gan pārdevējs laimīgs. Nē, man patīk, ka tas ir interesants domgājiens. Kā tev restīt? Jo daudz man es nesaprotu. Es arī, piemēram, cik es saprotu, sāki 2013. Gadā, ja drīkst tā teikt. Tāda uzņēmējdarbība tāda nopietnā. Nu, var tā teikt, jā. Nu, es sāku uzņēmējdarbību jau senāk. Bet, vēl senāk? Nu, jā, bija tur vēl pāris biznesi. Jā, ok. Bet, kur nebija acīmredzot tik? Garš tāsts. Un tad no 13. Gada, kādi bija tie... Nezinu, lēcienu un tā tālāk, piemēram, ja pagājušajā gadā bija virs miljona, šogad būs noiet vēl virs miljona un tā tālāk, bet kādi bijuši tie lēcieni izaugsmes, jo, manuprāt, daudzi visu laiku redz, mums bija arī nesen bija Jānis no biznesa vadības koledžas, kuram kodas, nezinu, 17 gadus prasīja, lai reāli sāktu naudu taisīt ar to, nu, reāli nopelnīt, nevis tā, ka tu tur kaut ko darbojies, bet reāli nopelnīt. Un tad kādi tev ir bijuši tie izaugsmes soļi, procesi, kas tev ir gājis, lai vienkārši kontekstu iedot citiem, kas varbūt skatās, domā, kad wow, tur uztaisīšu aplikāciju, pirmo palaidīšu, man arī būs miljonu. Bet tas ir tas, ko viņi grib dzirdēt. Tas ir tas, ko viņi grib dzirdēt, bet tā runa ir nav. Ja viņi negrib dzirdēt visu tos bēdu stāstus un tās asaras un sviedrus. Jā. To viņi negrib dzirdēt. Jo man arī liekas pa aplikāciju, te Uldi, mākslinieks. Tu taču programēt nemāks, pareizi. Man vispār liekas, es saprotu, zinu, es tagad, man ir baili iet uz to software, jo zinu, ka tur ir ļoti daudz, nu tur ir sarežģīti, tas ir tā kā, visgrūtākais biznes, ko sākt, ir sāsi, tas ir visgrūtākais, manuprāt. Bet tas ir visinteresantākais investīt no investīcijas. Nu, no tā viedokļa, jā, bet viņš ir tik grūts, jo tu sacenties ar tipiski kompānijām, kam ir finansējums, kur ir visgudrākie cilvēki, kur ir tā kā, nu tā kā, Tāpēc, nu tāpēc, ka tas, kas nezin, ka tur ir siena, iziet viņai cauri. Es jau nezināju par to, ka tur ir tā siena. Es tagad zinu. Tagad tu zini. Jā, tagad zinu. Tikai es negāju ar to ideju iekšā, ka tur būs kaut kas tāds, kas tev... Nē, ja tu to visu zinātu, tur neiet iekšā. Jā, tur ir tagad no tā loģiskā viedokļa kādam, kas ir, piemēram, jaunu biznesu sāk, to vispār nevajag darīt. Tas, ka tu tur neko neuztaisies nav, tu vienkārši pazaudēs nav, tu izčekarēs savu gadus un tev dirsā būs. Jo iespējami, kad iznāks, ir, man liekas, 0,00. Nu, tur nereāli maz. Nu, reāli iznāks tādā līmenī, ka tu var taisīt, nezinu, tur virs miljonu gadā ar sāsu. Cilvēks, viņš to nezinu, viņš iespējams vienkārši ies, un viņam būs tāds, man ir ideja. Tas ir Uldi gadījums. Jā, jā, tas ir labākais veids, jo, mēs, jo ar prātu vispār biznesā sākumā nav ko darīt, ir godīgi. Jā. Prāts palīdz tad, kad tu skeilo un pēc tam audz un eksitē un tā, bet kad tu sāc biznesu prātu vai gastāt mājās, nav vajadzīgi. Prāts traucē, reāli traucē. Sēši, ja tev vēl esi tāds gudrs cilvēks, un tev patīk domāt un kaut ko filozofē, tas reāli traucē. Tāpēc, ka tu uzreiz iedomāsies visu tās bedres, kurās tu var iekrist, un tu vienkārši neies un neko nedarīs. Tāpēc, es saku pēdējā intervija, kas bija ar Maska kungu, man ļoti patikās. Tā kā viņam prasīja par to, ka ir AI un viss tās lietas, ko jūs ieteiktu jauniešiem un bērniem. Tad izskatās, ka nekādai izglītībai vairs nav nozīmes. Viss tagad darīs automašīnas un roboti un algoritmi un tā tālāk. Un viņš padomāja, es jau zināju, ko viņš teiks. Es jau domāju, ko viņš teiks. Jā, viņš pareizi pateica. Un tas, ko viņš teica, jums ir jādara tas, kas jums patīk. Tas ir, man liekas, tik triviāli, bet tev šo laikā, ja tu dari kaut ko tādu, kas tev nepatīk, bet tev ir, tu to dari tāpēc, ka tas ir vajadzīgs, ja? Un kā tu var iziet caur tai nāves ielēja cauri? Tu viņai neizies cauri. Kas ir bijuši lielākie, tā kā tavu nāvis ielējas gadījumu? Ui, tik tumši tur ir bijis. Tik tumši un tik viensuļi. Jā, jā, jā. Un tad, kas ir bijuši lielākie tieši? Tieši to aplikāciju, man ļoti interesē. No aplikācija, tas ir jau tas, kas beigās no tā viss ir sanācis. Bet, lai tas tajā aplikācija atnāk, tur bija vēl 15 dažādas citas aplikācijas. Tā nav pirmā aplikācija. Es saku, tā, ka mēs runājam par kaut kādiem veiksmes sastiem, visi grib dzirdēt to, ka tā, jā, es vienkārši picelis no rīta izdomāju, ka vai gan tam visu aplikāciju uztaisīju, un tagad viņi ir veiksmīgi. Jā. Visu uzreiz, es arī gribu, ja? Tas ir tas, ko cilvēki grib pirkt, bet realitātē tā nav. Realitātē tā, tu uztaisi aplikāciju, tev liekas, tā ir pat labāka aplikācija pasaulē, tu iegūti viņā miljonus, atnāc uz tirgu un tirgu tādi, meh, un tad tu uztaisi nākamo, un tev katreiz ir jāpieceļās, pēc tā katreiz citiem tev ir jāpieceļās, tu piecelies, nopurinies un atkal aiz priekšu. Nu, un labā ziņa ir tāda, ja tu no tā iepriekšējā var kaut ko paņemt, no tā var uzlipināt kaut ko jaunu, var gadīties, ka tev pilnīgi viss no jauna ir jāsāk. Nu, tā kā tas ir gaša stāsts. Tā ticība sev visu laiku. Ne tikai. Es atgriezīšos pie tā, kad ir komanda. Mm. Jā. Ja vienam būtu... Bet kurš grūti, finansēja jūs gadījumā to komandu? Mēs paši finansējam. Tur šeit naudu. Nevar jau tā prostu taisīt aplikācijas, izmest aplikācijas. Jā, nē, nu, sākumā bija investīcijas. Jā, tajā 17. Gadā mēs piesaistām investīcijas. Cik daudz jūs piesaistījāt investīcijas? Kaut pusmiljonu.
sākumā. Nā, tas ir no daudz. Mēs arī aizņēmāmies naudu, mēs joprojām maksājam kredītus. Bet pēc tam mēs pašfinansējāmies. Tikai pašfinansējāmies. Mums tā izdevniecības laika taisīja naudu, mēs uz laiku tikai eksperimentējām tur un šur un tur un šur. Tas arī ir grūti, ka tu vienkārši dedzini naudu, tu vienkārši iemet un viņa sadeg. Tu tikko esi nopelnījis daudz naudas un viņa tā iemet un viņa vienkārši sadeg. Un izrādās, atkal netrāpīja. Un tā ir bijis ļoti daudz, un tā ir bijis ļoti daudz. A kur jūs tagad metat naudu? Vai tad netaisi jaunas produktus, vai tikai uz tiem, kas ir? Nu, mēs strādāju pie jaunas grāmatas, pa ceturtās jau. Un tur būs aizies, bet nu galvenokārt jā, aplikācija turpina, mēs viņu pie viņa strādājam kontents, tur ir ļoti daudz ko darīt. Kontents, pārdošana, marketings. Un kāds ir plāns ar to biznesu, kas ir tieši aplikācija, jo grāmatām tur jau tu esi tu, tas tur ir cilvēks raksts. Exits. Plāns. Tāds plāns. Jā. Apzināts plāns. Nu pēdējā laikā jā, uz to mēs ejam. Kas ir vajadzīgs, lai tas būtu, vai kurā brīdī jūs sapratīsiet, ok, mēs tad varam iet meklēt cilvēks, kas gribētu nopirkt šito? Es nezinu. Nu, mēs šobrīd apsveram, mēs vingrinamies, drillojam to lietu. Sapratīs tad vēlāk. Jā. Nu, tur var būt miljonas dažādas scenārijas, sākot ar to, kad vienkārši kāds lielāks uzņēmums nopērk, kas ir saistīts ar to lietu, kas, piemēram, ar lielāku mūsu konkurentu notika, 3D for Medical. Kas ir lielākais mūsu konkurents, kurš teica, ka viņi ir offline. Viņi dara to pašu, ko mēs tikai offline, mēs daram to online. Tikpat labi, tas var būt strateģiskais investors kaut kāds, VC. A, ko tu darīsi, ja nopirks tev uzņēmumu? Tev būs daudz cash un ko tālāk? Kad nopirks, tev redzēs. Investēs kaut kur atkal. Taisīs nākošo? Nu jā. Pareizi? Nu jā. Es var gribēju jautāt tādu jautājumu. Tu teici sākumā, ka tu mēģināji iet arī virtuālajā realitātē. Mēs mēģinājām, mēs tur bijām. Bijām. Man vienkārši tā vīzija. Es gribēju jautāt, kāda ir tā nākotnes vīzija, piemēram, tieši šai aplikācijai, jo es kaut kā redzu, ka viņi tieši virtuālajā realitātē varētu ļoti attīstīties. Tas, ka cilvēks var redzēt to visu un piedzīvot to varbūt kaut kā pat sev priekšā. Nu, tā kā. Tas, kā es to redzu, ļoti labi. Ļoti labi. Izcerēs tā, ka cilvēki tev pasaka, un tu nedzirdi, ko viņi tev pasaka. Piemēram, mēs ar savu to produktu aizgājām virtuālo uz anatomijas histoloģijas katedru RSO pie Pilmenes kundzes. Mēs tur pičojām, viņi tā klausījās, un tad viņi teica, klausieties. Tā, kad jums būs tā, kad es tā pienauku pie galda, un uz galda levitē tas objekts, un es viņu varu tā pagrozīt, tad nākat pie manis. Tas tā kā Ironmanā. Un tad es sapratu, ka Kosmos. Mēs, diemžēl, prosakums, jums to nevaram tagad piedāvāt, jo tāda tehnoloģija neeksistē, un cien, ko tu jūs atnācāt? Šito jūs uz sejas nelikšu visu. Tas tā kā Ironmanā. Jā, bet tas, un, nu jā, man nav neko piedienu atņemt. Tas nenozīmē, protams, tas nenozīmē, ka es atnākšu ar tādu tehnoloģiju, ka viņu uzreiz viņu nopirks. Jā, tas arī. Tad agal teiks, kāpēc nav tur tā, ka var just, var just jā. To levitāciju. Jā, tāpēc, kad Ir atšķirības starp reālu vajadzību un starp vienkārši objection, ja? Es to zinu, marketingā pārdošanā arī. Tas bija iespējams objections, bet tas bija objections, kurš man lika aizdomāties. Un es vienkārši mēģinu saprast, kas ir tā galvenā problēma. Galvenā problēma ir tas, ka virtuālā realitāte, viņa paredz ļoti daudz visādas papildus lietas, kas tev ir vajadzīgas. Un tā, tas benefits, ko tu iegūsti, lietot virtuālo realitāti, ir mazāks nekā tas apgrūtinājums, kas tev ir jāpanes, dīlojot ar visām tām daudzajām lietām. Un tā ir tā galvenā atšķirība. Tas ir tā kā, ka tu eji pirkt kaut ko. Ja tu savu naudu, kas ir tavā rokā, novērtē mazāk nekā tā prece, ko tu gribi nopirkt, tad ir iespējams transakcija. Un tieši tāpat arī ar virtuālo realitāti, jebkuru tehnoloģiju. Tad, kad tas iegūmas būs lielāks nekā tas, ko tu tajā iedosi, ja, tad tā tehnoloģija strādās. Un tā kā, piemēram, mēs skatāmies to pašu, es nezinu, tie paši PC, ja, mājas kompjūteri, kā viņi sākās. Viņi sākās ar Excel. Vienkārši kaut kādi grāmatveži saprat, ka tas ir dealbreakers, ka viņiem viņi var atvērt uz ekrānu un salikt visu skaitļus un dabūt beigās pēc formulas rezultātu. Un, principā, ja nebūtu Excelis, tad arī nebūtu, varbūt, arī Microsofts un nebūtu Apple, nekā nebūtu, ja? Un tāds kaut kāds tāds it kā sīkums, bet tas sīkums salauž to. Un tagad, joprojām, nav tāda faktora, kas to salauž. Satiecībā par metu,
attiecībā par virtuālo realitāti, attiecībā par Microsoft HoloLens. Nu, netiek pāri. Man pazīstams cilvēks strādāja, viņš vadīja departamentu, tieši R&D departamentu Microsoftā, kas viņš bija viens no mūsu uzņēmuma līdzdibinātājiem. Pēc tam viņš savcīgi Microsoft dabūja baigo piedāvājumu, viņš mums aizgāja. Viņš viens no co-founderiem. Un viņš vadīja departamentu, kas strādāja pie HoloLens izstrādes. Tas vesels departaments, kur strādāja tieši ar sintētiskiem cilvēkiem. Respektīvi, kad tu kamerā ieliec savu seju, viņš apskatās uz tevi, noskanē un uzlipina virsū uz 3D mešu un uztais tādu tā kā avatāru, kurš runā un atrodas virtuālā realitāte. Nevis tā kā tas ir attiecīgi tam mūsu šitam te Zuckerbergam, bet realistisks. Un viņi strādāja pie tā 8 gadus, jā, vai 9 gadus strādāja pie tā. Un pirms 3 mēnešiem to projektu likvidēja. Es domāju, ka Microsofts principā padevās attiecībā par virtuālā realitāte. Uz lielā mērā. Vesels departaments tika likvidēts. Un tur ir tādas izstrādes. Un tagad sakarā ar to artificial intelligence ir visādi startupi, kas principā lielā mērā tas, ko viņi bija izstrādājuši, principā padara bezjēdzīgi. Nu, tā kā... Jūs savā biznesā pieņems un to, kas tāds ir pieņems, kas ir tas ChatGPT, viss šis AIs, viss šeit arī izmantojat, ne? Nu, tikai tik daudz, cik mēs izmantojam. klientu komunikāciju. Nu, kas ir komunikācija klientiem? Tādā veidā tikai, jā? Chatbot. Jā, mēs izmantojam chatbots. Mm-hmm. Nu, bet mēs neizmantojam tiešā veidā, mēs nē, bet mēs chatbotu izmantojam, lai ģenerētu kaut kādas, lai dīlot ar situācijām un tā. Mm. Bišķiņ, bet nu, mēs neesam saslēgušies vēl. Tie čati, viņi nav vēl tik advancēti, lai tu varētu viņu pilnīgi palaist pasaulē vienu. Jā. Tu viņu palaidīsi, viņš tur ziepes sataisīs. Tā gluži vēl nevar. Bet es skatījos nesen video, kur viņi stāstīja kā Google, ka viņiem jau ir instrumenti, kur tu vienkārši vari zvanīt un runāt ar to robotu. Viņš arī atbild, viņš ieklausās, viņš saprot, sniedz atbildes un man tas likās, oh my god. Vēl mēs tik tā neesam, jā. Bet tas būs tāds vienkārši revolūcija tajā visā pārdošanā. Jā, es vēl pat es nevaru iedomāties, kā tas izmainīs pasauli, tāpēc nu, mēs tā kā mēģinām tā kā elpot līdz tam visam, bet es, ja godīgi nesaprotu, citi ir atkal baigi skeptiskie, saka, ka baigais hypes, bet nu nekāds baigais tur, kā saka, tur kaut kāds kvantu lēciens nebūs, jā. Nezinu, kam ticēt. Un katrā gadījumā jātur rokas puls, jābūt gatavam, jo izglītību tas izmainīs kategoriski. Ja mēs esam izglītības biznesā, un to mums ir baigi jātur acis vaļā. Un kāpēc tu tā saki? Kādā ziņā? Un kāpēc tu saki, ka tas katastrofiski izmainīs? Jo kas notiks? Es nevaru to pateikt. Tas ir vairāk tā kā apmēram tā, ka kā lai to pasaka, sanāk tā, kad pirms Googles informācijas monopols bija universitātēm. Google atņēma informācijas monopolu augstākajām mācību iestādēm. Viņām viņas vairs nav. Augstākās mācību iestādes, principā, savu autoritāti ir pazaudējušas. Sen. Viņas to vēl nav sapratušas. Es to pasaistu reāli keisu no dzīves. Reāls keisu atgriežoties pie tā, ko teicu par YouTube, par jauno laiku. Es biju kursos par Agile. Zini, kas ir Agile? Mm-hmm. Tas ir management sistēma. Jā. Kā projekts novadīt līdz galā? Divas dienu kursus es gāju. Divas pilnas dienas nosēdēju tajā Agile tajos kursos. Viņas, man liekas, Microsofts organizēja. Baigi interesanti. Tur bija kaut kādas vēl. Tur bija grupu darbs un kas tur ko tur. Un pašās beigās tā kursa organizētāja uzlika video no YouTube Agile in Nutshell in 5 minutes. Es noskatījos un es sapratu, ka es no tā video ieguvu vairāk nekā no tām divām dienām. Un es domāju, ka ar šo situāciju saskarās skolnieki, ar šo situāciju saskarās studenti, un tad, kad viņi iet uz universitāti, viņi īsti līdz galam nevar atbildēt šo jautājumu, kāpēc es tur ienēju. Un tāpēc tas atbildes to jautājumu par to, ka izglītība izmainīs AI. Šis ir ļoti interesanti, ko es gribu piebilst. Mums arī bija viena klienta, kur teica, ka viņa noskatoties 3 nedēļas no mūsu kursa ir ieguvis vairāk nekā viņa iemācījās 4 gadus universitātē. Tas kā piemērs, ko cilvēks saka, tā kā kur tā ir. Man liekas, tā izglītības joma vairāk pāries uz to, ka izglītības iestādes būs vairāk, lai to informāciju vienkārši tev palīdzētu pielietot praktiski. Piemēram, ja tu esi mākslinieks, palīdzēt tev skulptūras veidot praktiski dzīvē. Kā prakses vairāk, jā. Es nezinu, šobrīd... Tā man liekas. Nu,
Tas, ko es redzu, ir. Es nezinu. Es pieļauju, ka universitātes varētu kļūt par certifikācijas kantoriem. Jā, es vienkārši tu pie viņiem atnācu pēc tā sava mājas darba, jā. Parādi, ko tu esi iemācījies, un viņi uzliek zīmi un pasaka, jā, šitas džeks ir valid. Jā. Certifikācijas iesaistās, protams, ka tas nenotiks uzreiz, tas nenotiks overnight, paies, jo viņi joprojām tur to monopolu un vēl paies daudz gadu, kamēr tas notiks. Bet katrā gadījumā tas Covid ļoti labi parādīja, kad cilvēki līdz galam īsti nesaprot, par ko viņi maksā. Un tāda situācija nevar turpināties bezgalīgi. Jā. Jo Covid laikā beigās apmēram pasniedzējs ierakstīja video, aizsūtīja tev, tu mājās viņu noskatījies un tu pēc tam padomē, apaši kā mums pēc tam visādi jābrauc? Kāpēc tu nevar uztaisīt YouTube kanālu un vienkārši visu pasniegt tur? Kāpēc es vispār esmu universitātei? Un Harvardā es maksāju tur tos savus, nezinu, tur 7000 pa semestri. Prieš kam? Kāpēc? Kāpēc nevar uztaisīt kaut kādas kursus vienkārši? Tāpēc, ka Harvard tas nav par mācīšanos. Harvard tas ir par statusu, tas par komunikāciju, par attiecībām un tā tālāk. Tas ir cits, pilnīgi cita tipa produkts. Un tāpēc arī bieži vien cilvēki nesaprot. Un tas ir ļoti labs piemērs ar to, kurš Rīgas pirmo ģimnāziju. Ja, kad ir diskusija par to, kā par skolu, bet tā nav skola. Tas ir cits produkts, pilnīgi cits produkts. Un izglītība tā ir, sevišķi elitāra izglītība tā ir pilnīgi cita lieta. Un to visdrīzāk neaizvietos AI. Bet, kas attiecās uz basic izglītību, uz K12, tas ir 12 klašu izglītība vai uz kaut kādu koledžu izglītību, pilnīgi mierīgi. Nē, bet tā arī saucās K12? K12 Amerikā saucās, jā. Tas ir, nu, tā kā, tas vidusskolas līmenis. Okay. Ja mēs vienkārši taisam produktu un tad mēs skatāmies, cik mēs ļoti varam nodarīt arī viņiem. Tāpēc, ka tur ir tas fiška tāda, ja tu pabeidz vidusskolu Amerikā, vidusskolas programmu, tu maksimums, ko tu var dabūt, tas var dabūt 100%. 100% ir nepietiekami, lai iestātos labā skolā. Tev vajag vairāk kā 100%. Lai tu varētu dabūt vairāk kā 100%, tev vajag ņemt koledžas kursu vidusskolas laikā. Un tas ir tas, ko principā mēs varētu piedāvāt, varbūt, es par to domāju, varbūt, ka tas varētu būt tas, kādā veidā mēs varētu tajā K-12 ielausties. Man nāc prātā par to sāstu, apakaļ par to biznesu pusi vairāk. Kas ir tāds sāsts, ko tu uzskaties tāds wow? Man uzreiz nāk prātā, salīdzinot tevi ar Headspace, man uzreiz tas nāk prātā. Tas ir kaut kā meditācija, tev kaut kā par anatomiju. Ir kaut kas tāds, ko tu pats skaties, kad tāds wow. Vai tu redzi, vai tā domā? Nu, man liekas, mūzikas, nu, mūzika, man liekas, tas ir ģeniāls biznes. Spotify, tas Spotify. Man liekas, ir ģeniāls biznes. Tas esmu dokumentāla filma, ja kā viņi radīja. Tur izrādās, tas nav tik vienkārši tā izdarīt to, ka tā dziesma skan tik ātri. Nē, tev vajag to kritisko masu dabūt. Tev vajag, nu, tas ir fantastisks biznes. Jo galvenais tas, kas man patīk visiem tiem subscription biznesiem, ka viņi totāli disrupto marketu. Absolūti iznīcina visu to veco domāšanu par kasetēm, par leibliem, par to, kam pieder tiesības, kādā veidā tiek pelnīts un tā. Un tad, ja skatos mākslinieki, es tagad negribu aizvainot nevienu muzikantu, skatos mākslinieki, bet skatos mākslinieks, nu, ja viņš grib nopelnīt, principā, viņam ir jāpieceļās, jāuzkāp uz skatuves un jādzied. Ja? Un viņš vairs nevar tā kā kādreiz ierakstīt kaseti un dzīvot laimīgs. Un man kā mūzikas patērētājiem tas ir iegūms. Bet mūzikas veidotāji varētu man nepiekrist. Bet kas man likās interesanti ar šo, nu, piemēram, Spotify revolucionēja mūziku. Tāda nāk prātā, protams, visi zina Netflixu. Netflix revolucionēja. Bet ko Netflix dara, kas man likās? Es, kad uzzināju to, man bija šoks, nesen, nu, sen jau uzzināju, ka viņi taisa paši filmas. Viņi paši, tā kā viņas savu seriālu taisa. Visi taisa. Un tad es uzzināju, cik Netflix maksā. Lai ielikt jaunas filmas, es biju Forum Cinema, un viņi man stāstīja, cik Netflix apmēram varētu būt, ka viņi maksā par kaut kādu vecu filmu, lai ielikt kā jauno trendu. Tur tie cipari miljonos. Par to, lai tikai būtu tiesības viņi ielikt savā streaming platformā. Jo es biju Amerikā, un ko es pamanīju? Amerikā uz tām tur, uz tām, nu, pa lielajiem standiem reklamējās, man liekas, divas vai trīs lietas. Pirmā lieta reklamējās juristi. Tur ir tik daudz reklāmas juristiem, kad nevienomāties. Un otrā lieta reklamējās šās streaming platformas. Un trešā lieta varbūt bija kaut kāds, nu, filmas, tas ir pats streamings. Tas ir viss. Un tas likās interesanti. Jā, medicīnas pakalpojumi arī. Tas ir labi. Estētiskā medicīna. Estētiskā medicīna. Jā, estētiskā medicīna. Tas ir tas pats, ka cilvēki nemaksās 10 eiro sportzālē, bet maksās 10 kā, lai sataisītu savu tauku atsūkšanu. Ne tikai tauku atsūkšanu, tagad ir injectables, tagad ir baigā tēma. Kas tas ir? Nu, kad tu kā uzskalp to savu seju ar dažādām injekcijām.
Nu, tas ir viens no manas otrās grāmatas galvenajiem klientiem. Tie ir injekti ārsti, tie ir plastiskie ķirurgi un ārsti, kas pērk manu grāmatu. Kas vēl viens paradoks, es kā mākslinieks esmu uzrakstījis industrijas standartu priekš ārstiem. A cik ir grūti uzrakstīt grāmatu? Cik grūti? Grūti. Nu, cik stundas ir? Nu, cik tu vēl? Nu, pirmā grāmata. Nu, pirmā grāmata jau pateikt tā. Tur es pārstrādājos konkrēti. Pirmā grāmata es taisīju, tas bija gandrīz gads. Un bija 15-17 stundas dienā. Un tu tikai raksti grāmatu, jā? Nu, tu strādā pie grāmatas, pie galvenas kontenta. Nu, man ir viņas vizuāli. Tas pamatā ir tās ilustrācijas ļoti minimāli teksts. Otrajā ir vairāk tekstu, trešajā vēl vairāk teksts. Sanāks palielinu tekstu daudzam, kas ir kā māksliniekiem nepārāk patīk. Jā, runājot par injectabliem, tas sanāk tā, ka ir cilvēka seja, un cilvēka sejā ir āda, un cilvēka sejā ir kauli un muskuļa. Un starp visiem kauliem muskuļiem āda ir telpas, un tajās telpās ir tauki. Un tad, kad cilvēks sāk novecot, tad āda sāk palikt, zaudē savu elastību, viņa sāk šļukt nost, un tās telpas, kurās kādreiz bija tauki, viņas atbrīvojās. Un tas ir vēl viens iemesls, kāpēc tā struktūra izjūk. Un tad ir šprices, un ir tādi speciāli sintētiski šķidrumi, kurus tajās telpās iespircē, tu tā kā to seju atpakaļ saliec. Šis bija tik labs izskaidrojums. Es reiz sapratu, kāds notiek. Šis bija ļoti labs. Tāpēc ir raksts grāmatas ļoti labs. Jo āda paliek plānāka. Tā, kad paliek āda plānāka, viņa uzguļās virsū kauliem un parāda kaulu struktūru arī. Un, ja tu viņai apakšā uzšpicē, tu viņu pacel atpakaļ un kaulu vairs nav redzama. Un ko tu saki, ja ietot kaut tas nav veselīgi? Tas ir veselīgi, nav veselīgi. Kas ir notiek striktākais? Nu, es nezinu, ja tavs mēģis dzīvot veselīgi, droši vien tas nav pareizais virziens. Okay. Bet, ja tu gribi labi izstīties, tad ir okay. Bet, nu, redzi, labs izskats, tas jau nav tikai izskats, tas izmaina. Kā tu jūties? Jā, tas izmaina pilnīgi visu. Nu, davai, pēdējās lietas. Pēdējā. Kas uzvarēs hokejā? Latvija vai Zviedrija? Es taču nezinu. Tas nekas, Latvija pēc Zviedrija. Pūs, tas ir ceturtdaļa fināls. Pirms 13 vai 12 gadiem mēs esam tikuši ceturtdaļa finālā. Man ir jāgeso tagad, jā. Jā, tu jau jāpasaka skors, jo šito mēs filmējam tajā pirms spēles, bet nu publicēsim pēc spēles. Nu, 3-1 Zviedrijas labā. Ok, top grāmata, ko tu, nezinu, esi pats lasījis vai, nu protams, esi pats lasījis, bet ko tu iesaki citiem? Viena. Viena? J.K. Bet kā viņam saucās? Es neatceru. Tas ir autors vai autors? Ne, grāmatas nosaukums. Mm. Grāmatas nosaukums? Jā. Kā viņam saucās? J. Curve. Ok. Droši vien pils nosaukums ir savādāks, bet nu... Nu, atradīt. Google atradīs par šitā. Mīļākais restorāns Rīgā? Mīļākais restorāns Rīgā. Tagad ir viena pizzerija. Es nezinu, kā viņam saucās. Pizzerija parādīsies uz Barona ielas. Baigašīgas pizzas pretīm Leļu teātrim. Pretīm Leļu teātrim. Baigašīgās pizzas, nezinu, nepateikšu, kā saucās. Mm. Mīļākais deserts? Mīļākais deserts. Tiramisu. Mans mīļākais. Respekt. Kāds sports? Sports, peldēšana. Ok. Salts vai cigars? Es neizskatos pēc sportistas. Es ar sportistas ļoti zīvos. Ok. Salts vai cigars? Es nesmēķēju. Bet jāizvēlas. Kurs viņam? Cigārs. Ne? Jā. Es nāk no pajautāšu. Augsts vai karsts? Man tas ir domāts tā, ka vai tu, piemēram, gribi ieiet karstā dušā vai iekāpt āliņģī? Ko tu izvēlētos? Augsts. Augsts, jā. Porši. Un cilvēks, kurš ir ietekmējis visvairāk tavu izaugsmi tavā dzīves laikā? Varbūt ir kāds, kas nāk prātā pirmais. Ja nemaldos, es esmu Murray Rothbard, vai kaut kā tā. Rothbards, Murray Rothbard. Kas viņš ir? Ja nemaldos, Austrijas skolas ekonomists. Droši vien tas nav galvenais ietekmētājs, ja padomāt būtu vēl, bet man liekas tā patien atpakaļ, tad viņš tā diezgan spēcīgi ietekmēja mani. Viņam bija lekcijas kaut kāds, ja nemaldos, ir kaut kur var atrast Spotify vai kaut kur. Cool. Paldies. Nu teiksim, Daulu, paldies. Lūdzu. Stay sharp. Stay sharp. Yeah, cool.